Sveiki, mīļie! Es esmu 2 dienas rakstījusi prognozi par Latviju un pasauli un paskatījusies arī drusciņ tālāk un pat paskatījusies, kas ir, ko būtībā nozīmē šis te jaunais laikmets mums visiem. Un tad vēl es esmu ļoti tādās dziļās pārdomās arī par šo te lielāko vienu no skandāliem, šobrīd to Epsteina lietu, vai kā viņi tur izrunā, nu jau es vairs nesaprotu. Bet, jā, es esmu tādās pārdomās un es varu pateikt, ka man tikai apstiprinājās un vērojot to, kā es redzu, kāds ir cilvēks, kāds ir cilvēka būtība, kas ir tās viņa iekšējās cīņas, ko viņš saprot ar Dievu un velnu, un vispār, ko viņš saprot, jā, ar gaismu un ēnu. Jā, un es varu pateikt jums, ka, jā, un visu to saliekot tā kopā un pārdomājot, es varu pateikt, ka cilvēks ir ārkārtīgi pārpratis, un būtībā to sauc par ilūziju, gan tulkojumos par to, kāda tad būs tā jaunā pasaules kārtība, jaunais laikmets, jā, ūdensvīra laikmets, jā. Daudz runā par uzsver tieši šo te brīvību, jā, šo te, jā, šo te, jā, uzsvars uz brīvību, jā. Un tad ir, ko katrs saprot ar to brīvību, jā. Bet katrā ziņā, protams, ka gaida visu to labāko zelta laikmetu, vai ne? Lūk. Bet es dzirdēju, ka viens astrologs, mums zināms, arī teica, kad ieiet uz dienu tūkstošiem tādā tā kā ēnā paiet, vai, es tā kaut ko lasīju. Un tas vēl vairāk dod to izskaidrojumu. Sapcīt, tieši bija 222, jā, kad es ierakstu video šīs te mazās sinhronitātes zīmes, jā, divnieks vienmēr ir, jūs saprotiet, divnieks ir pirmais skaitlis, kas atdalās no tā saucamā vienanieka, ko uztver kā dievu, jā. Es pat 2 reizes sāku runāt, viennieku, dievu, jā. Jā, pēc man iesnesa. Nu jā, un jā, es arī kaut kā baigi skatos un skatos, ko pa to Epsteinu tur rāda, un to es arī skatos, un es redzēju mazu fragmentu, visu, protams, es arī negribu skatīties, jā. Tas pārāk traumatiski būtu droši vien, lai gan līdz šim, ko jau tur parāda publiski, to es tur paskatos, jā. Un tur tā jāsildās ir. Jāsildās, tāpēc, kad augsts ārā īstenībā salst pirksti. Jātur, man te nav tāds līdzi kaut kāds tāds statīvs, jā. Bet, jā, un es skatījos tajā intervijā, vienā viņa interviju žurnālists, un viņš prasa viņam, es tagad neatceros, kas tur bija, bet tas bija saistībā ar velnu, ja? Vai viņam prasīja, vai viņš ir... Es neatceros, jā, bet redziet, man tā ir bieži, es neatceros precīzi, es atceros to būtību, jā, un attiecīgi tāpēc, ka es neatceros precīzi, bet es atceros tās sakarības, tad es vairs nevaru izskatīties tik pārliecinoši, jo pārliecinoši vienmēr izklausās tad, kad tu iedod vārdu, jā, un pie kam vēl to pasludini par absolūtu patiesību, tad, kad tu sāc runāt, tā kā es, piemēram, jā, tur pārsakos ko un saku, ka es redzu sakarības būtību, bet es precīzi nepateikšu tieši tur, citāti man nebūs un atsaucis tāds precīzs, ja, tad tas vairs neizklausās cilvēku prātam tik ticami, vai ne? Bet vienmēr sakot, jā, es redzēju, kā Epsteins atbildēja, un es redzēju, kā tas žurnālists jautāja, ja, un es redzēju, kā Epsteins burtiski uzjautrinājās, jā, viņam
tas bija diezgan amizanti, ja, ka tas žurnālists pilnīgi gandrīz vai ar valodas raustīšanos drusciņi viņš tur kaut ko, ja, un var just, ka viņš ir satraukts, ja, jo viņš jautā pa tēmu, ka tur bezmazai, vai viņš ir tur saistīts ar vēlnu, sātanu, vai es neatceros, bet tas vārds bija pieminēts, ja. Un es atceros, ka tas žurnālists teica, nu, bet, nu, ka jā, ka Epsteins kaut ko tur tā pasmaidīja, un ko tur, kāpēc viņš tā domā, tas žurnālists, un žurnālists teica, nu kā, nu vēlns taču ir zināms, ka viņš ir vienkārši ar ekscelentu prātu, vai ne, ka viņš ir, nu, gudrs ļoti, ka viņš ir gudrs, jā. Un var redzēt, ka viņš ir uztraucies, jā. Un Epsteinam atkal tās spēlītas. Tāpēc, ka Epsteins ir, viņš, nu, kā lai pasaka, viņš pietiekami pazina savu ēnu. Jā, viņš pazina savu ēnu, un viņš, tāpēc, ka tur jau ir tā ideja, ja, ka ēna beigās būtībā ir kolektīva, tajā izpratnē, ka tie ēnas apcirkņi ir visiem mums, jā, visiem. Tikai ko mēs daram ar viņiem, jā. Cik tālu mēs tur lienām, jā. Ziniet, tas teiciens iedod vēlnam mazo pirkstiņu, jā, un viņš paņems tev visu roku, jā. Tas ir par to ēnu, par šo te vēlna arhetipu, par šo te grēka arhetipu, jā, kurš kā arhetips, jo tad, kad es lietoju īstenībā vārdu grēks, jā, tad cilvēkiem nepatīk, viņi uzreiz iedomājās, nu, tiešām, ka es tā pārstāvu tagad baznīcu, jā, bet es pārstāvu arhetipu, un šis ir ļoti spēcīgs arhetips grēks, jā, kā šis te grēks ir, nu, iekodēts, un tas ir mūsos, jā, un ar viņu ir visādi ir cīnījušies dažādos laikmetos, iznīcinot, jā, cilvēkus, tad cilvēki paši, kā viņi ir sevi mocījuši un situši pie krusta un rāpojuši līdz asinīm un ko. Tas ir, cik tava uztvere ir primitīva vai advancēta, ja? Un es te negribu nekādā gadījumā ņirgāties, tāpēc, kad man ir arī savas jomas, kur es esmu primitīva, ja? Tas ir fakts, ja? Jā, kā nu katrs tur cīnījās, jā, un kā nu cīnās, bet mēs esam citā laikmetā tagad arī iekāpuši, un tā tiešām notiek apziņas pārbīde, jā. Un apziņas pārbīde lielā mērā ir tāpēc, ka mēs tagad ieraugam. Mēs ieraugam nepavelti, jā. Es tiešām neesmu astrologs, ja tas, ka es tur kaut ko noklausīsies, tas nenozīmē, ka es esmu astrologs, ja. Bet astrologs es dzirdēju, ka tā teica, ja, ka mēs kaut kādas tur ēnā mēs iekāpjam, ja, bet tas ir tas, ka mēs to ēnu sākam pieņemt kā faktu, ka tā ir klātesoša. Un ar to jārēķinās. Jā. Un tā ir milzīga ilūzija. Un cilvēkiem vienmēr laikos, redziet, ar ēnu nevar īstenībā cīnīties, ja? Jo tad ir vienkārši tad jānogalina visi sevi, ja? Jo jau pēc līdzībām skaties, ja kas, kurš ienāk pasaulē, met ēnu, ja? Pat es Bībelē lasīju, tā kā gatavoju kursus taro, ja? Bija vajag interesanti redzēt, ka tur arī tāda mistiska, kā viss saklājās un būtībā tāds tā kā vēstījumi katru reizi arī sanāca kā vēstījumi, dziļi rezonējoši. Un Bībelē, piemēram, rakstīts, kā Marija palika grūta. Dievs apēnoja Mariju, ja? Es, protams, nezinu tieši šo tulkojumu, kāds ir bijis, ja? Kā tur ir tajās senajās valodās, ja? Bet, nu, katrā ziņā tā Bībelē, kas man ir, tur ir rakstīts apēnoja, ja? Nu, tad paši saprotiet, Dievs nemaz nevar ienākt pasaulē bez ēnas, ja? Un tas ir veids, kā mēs piedzīvojam, evolucionējam. Protams, es arī esmu 1000 reizes jautājusi, kāpēc tieši tā. Nu, tāpat kā savā laikā arī Pēters Kļavs atceros, tur
varētu teikt, čartojās, ja, kāpēc šitā ir uzbūve, kāpēc tā, kāpēc caur ciešanām tā. Man arī nav atbildes, ja, vai tiešām tas ir vienīgais veids, kā mēs varam attīstīties tieši tajā izteiktajā polaritātē. Šajā pasaulē, jā, un šajā pasaulē fantazēt, ka pienāks laikmets, ka viss te būs vienīga gaisma, jā. Tā ir milzīga ilūzija. Un tad, kad es paskatījos arī kārtas, ja, un rūnas par šo te, tad es varu pateikt, ka jā, tā ir milzīga ilūzija, ko cilvēki asociē, ja, kas ir tas ūdens vīra laikmets un tā. Man ir 4 stundas, vairāk kā 4 stundas, es esmu gatavojos, tur gandrīz 2 dienas, bet ieraksts 4 stundas, jo, lai jums nebūtu tiešām jāskatās, kā es tur analizēju, jo es speciāli izvēlējos kārtas, kur pat vienai kavai tur ir veseli 400 lapspušu grāmata, bet toties tad es varu ļoti precīzi uztvert un atšifrēt, kas ir apakšā un analizēt to, kā klājās visās jomās Latvijai un paskatīties pasauli, un tur spēcīgi arhetipi. Nē, tos tieši es skatījos tieši pa Latviju, ja tā tur izķidāju, ja. Bet, jā, es tagad arī lēkāju, jā, tas man ir tāds arī, es lēkāju no temata uz tematu. Tas galvenais, kāpēc es gribēju teikt, jā, mīļie, lai bajās ilūzijas, un es saku kolektīvā ēnu, un tad es paskatījos vēl viena meitene par to sāka rakstīt, ja, par to kolektīvo ēnu, ja, un tad viņai jau tur ierakstīja komentāru sadaļā, ja, ka kolektīvā ēna, es zinu, tā nav tā, ko tu domā, tas ir Junga teitnes, es pēc izglītības psihologs, es zinu, ka tā ir, es personīgi zinu, ka tas ir Junga jēdziens, ja, bet es nevienmēr izmantoju, ja es tagad izdomāšu kaut kādu savu, ja, es izmantoju arī viņa izdomātu jau jēdzienu, ja, teiksim, tas, un es varu paskaidrot, ko es ar to saprotu, šo te kolektīvo jēnu, ja, jo būtībā tas ir tas pats, ko es saucu par grēka arhetipu, ja, bet, mūsdienās visiem ir jau tāda alerģija pret daudziem ļoti, ja, daudziem ir alerģija pret šiem te baznīcas terminoloģiju, ja, ko arī var saprast, tāpēc, ka patiešām arī es lasu kaut kādu rakstu, un tur uzreiz komentāros bum un iestarpināts, ja, nāciet pie Jēzus. Starp citu, man arī es esmu pieņēmis Jēzus kā savu skolotāju, ja, bet, tā bāsties virsū un tur, kur ir pilnīgi cits raksts un kur prasās līdzjūtību un tur atkal sludinātājs, ja, tā būs tikai pretestība, ja, tāpēc, kad patiesība mūs tā neuzrunā, patiesība sev neuzspiež, un galā, kur ir līdzjūtība. Jā, un par to ēnu runājot, kāpēc es vēl uzsveru, ka viņa ir ēna, ja, jo šobrīd sabiedrībā varētu sākt rasties kaut kāds iespējas, jā, viņi tūri, jā, īstenībā tā ir, ja, viņi tūri, viņi šitādi, viņiem ir vara, viņiem ir nauda, ja, un kādi tur briesmīgi viņi tagad atklājās, bet es piekrītu viedoklim, ka es esmu bijusi no tām, ar kuru vīrieši ļoti atklāti runājuši, un es varu pateikt, ka sievietes nezina savus vīriešus, kas viņiem galvā tur darās. Ja būtu iespēja, tāds ir cilvēka prāts, ja, zinātkārs, 90% būtu uz to salu aizskrējuši. Ja būtu iespēja, piemēram, varētu tā čik, un es palūrēšu ar vienu aci. 90%. 10% ir tikai tie, kas ir tik, apzinās un saprot, ja, ka es apzināti aizgriežos no tā, ja. Pārējie ir ļoti zinakārīgi, ja. Pārējie nabagi, kā saka, savas fantāzijas, ja, skatās bezmaksas video, ja. Bagātie ir tāpēc bagāti, ka viņi ir ambiciozāki un viņi nesamierinās vienkārši ar fantāzijām. Viņi viņas realizē, ja. Un kādas fantāzijas?
Es esmu runājis arī ar pietiekoši daudziem, un kā jau es teicu, kad ar mani kaut kā atklāti runājās, jo es arī esmu ļoti atklāta, un es varu pateikt, jā, tā ir mūsu kolektīvā ēna. Tā ir mūsu kolektīvā ēna. Vēl es varu pateikt, ka es vēlreiz pārliecinos, ka man nekad nav simpatijas, es esmu daudz domājus, jā. Un es patiešām personificēju Dievu, jā. Man nav simpatizējis nekad, kad Dievu, nevis kad, bet ka Dievu nonivilē uz tādu visuma mehānisku struktūru, jā. Vai teiksim mehānismu, jā, visuma struktūras, varbūt tieši otrādi, visuma struktūras mehānismu, man slikti es šādiem, visuma struktūras mehānismu, jā, kurš tur pats darbojās, jā. Viņš vienkārši darbojas, un viņu vajag iedarbināt. Kā cilvēkiem tas patīk. Viņi tagad iedarbinās visādus mehānismus, un, protams, ka viņi kļūst bagāti, laimīgi un tā tālāk, jā. Bet es saku, kur ir atbildība. Tev pa visu kaut kas tev jādod pretī. Tev pa visu ir jāmaksā. Tā ir vēl viena ilūzija, ka ir kaut kāds, un tā jau nenosauc vārdā neviens, ja, bet, piemēram, tas, ko es, piemēram, daru, ja, es vēl aizvien sastopos ar to, ka diezgan daudzi, tā kā izjūt pretestību, ka tik līdz es, tā kā, saku, piemēram, tas video ir par tādu un tādu cenu, ja, un man galvā es īsti arī nesaprotu, es saprotu, es arī tā, ka par šo te nenodarbojos, es atceros, kā es domāju, tas bija pat jaunībā, ka es domāju, kā var zināt, vai tas ir tur aiziet pie zīlnieka vai ko, un kā, un es toreiz negāju, bet tās runas visas, tas jau bija interesanti, ja, un es atceros teica, Dieva, tas, kurš neprasa naudu, un tas, kurš prasa, tas ir ļaunais, ja, bet tagad, protams, es arī, man ir cena, un es prasu, ja, un tad tur ir bijis arī šausminās, ja, kā es varu uzlikt cenu, un tad jūs redzat, kā cilvēki tur lokās, un tad saka enerģijas apmaiņa, bet tā ir viss tāda locīšanās un nesaukšana vārdos, ja, lietas īstos vārdos, jo enerģijas apmaiņa, nu labi, ja mēs filozofējam, tad nauda tiešām ir enerģijas apmaiņa, ja, bet, gluži nosaukt, ka es barsta naudu, saukt to par enerģijas apmaiņu. Tādā gadījumā man var sūtīt pateicības jūtas, tā ir vistīrākā enerģija. Nauda ir nauda, ja, tā ir konkrēta pavisam, ja. Un tad arī tā brīnos, ja. Un tad cilvēki, protams, saprotiet, visiem ir jāizdzīvo, ja, un ja cilvēki pieprasa, visiem interesē tas, bet nedrīkst savukārt teikt tā un šitā, tad arī izdomā, kā pateikt, ja. Tad izdomā, un tāpat es redzu, tur ir tīri atkal psiholoģija iet vaļā, kas ir attiecās uz prātu. Ja tu šito, tad tik, ja tu to, tad tev vēl lielāki labumi būs, un tas ir vēl 2 reizes dārgāks. Un tā. Un, jā, psiholoģija ir mums visiem aktuāla, arī man, protams. Jā, bet vienkārši es runāju, laikam, es mēģinu pateikt par tām ilūzijām, ja? Par tām milzīgām ilūzijām. Tas esmu dzirdējusi, ja, ka cilvēki saka, es gribu pie tādas, bet tas ir ļoti populāri tagad aizgājis. Skaties, arī tagad sakarā ar Epsteina lietu, skaties vienmēr uz darbiem. Kādiem darbiem? Kur tu viņus redzēsi, tos darbus? Ja? Skaties, tā ir tas, ko tev izklās un parādīs. Ja? Tas ir tēls. Ja? Skaties uz darbiem. Es tikai pie tādai, pie kuram ir es pie kurpnieka kurpnēm. Un ja vēl kurpnieks pasaka, ka viņš ir ar kurpēm, tēlēni filozofiski izsakoties, ja? Tas ir tas pats, kas pateikt, manai pūcei astes zied. Manai pūcei astes zied. Ja mēs filozofiski runājam, tad mums visiem ir sava ēna. Un katram speciālistam būs klātesoša arī ideja, ka viņam nav tās kurpes. Ja. Bet cilvēki pieprasa. Ir pieprasījums, ir piedāvājums. Ja. Un tikai daži saka, nē, es labāk gribu, es atkal pie tā, kurš ir, kurš arī stāsta, ka viņam, kad arī savas, kurš ir tāds man cilvēcīgāks, liekas, saprotamāks, ja, kuram ir savas kļūdas un tā. Tas ir absolūtais mazākums. Un tad, ko es redzu?
prāts jau strādā, intelekts strādā, vai kļūdas. Tad es esmu redzējis arī, ka pasaka, tīri tā kā darba intervijās, vajag ne sliktās īpašības. Būs tev tūlīt pateiksim, tādas, kuras tu saproti, vai cik labas sliktas īpašības, jā. Un tur arī tad vajag tev parādīt, ka es esmu cilvēks. Es tev parādīšu kaut kādu mazu aušību, kaut kādu mazu muļķību, kur mēs visi kopā varam pasmieties. Bet kur tu pēc būtības parādīsi, ka tur tu esi tiešām pilnīgs, tur tev nesanāca, jā. Tur tev reāli tā bija tava kļūda, sevīm, jā, ka kur, jā. Par tādām lietām nerunā. Un es arī nesaku par to visu šausmīgi jābāž un atkal visu laiku tur jāstāsta, jā. Tikai par to vien, jā. Tas atkal būtu galējība, jā. Bet pasniegt sevi kā jā, tā ir tāda. Jā, un ko es gribēju pateikt? Es sāku ar to, ka man nekad nav šis te simpatizējis, kad Dievu nonivilē uz tādu mehānisku, tādu visuma mehānismu, kurš darbojas pats par sevīm, jā. Tur zūd atbildība, tur zūd cilvēcība, jā, to es pārliecinājos, tātad, jau es lasu, ka tur Čopri teicis, ka visums ir konstrukts, jā, un meitenes ir jaukas un dzīves, un īstenībā no viņa kā guru to negaidīju, bet kurš gan tam nevarētu piekrist, ko viņš pateica? Daudz. Jā. Bet tas ir, tur ir tas, jā, ka tas aiziet, atkāpjās, un tur vairs nav tā cilvēcība, jā. Tu uztver to vienkārši mehānismus, jā, un tad tu paslēpies meditācijās, ja meditē, nomierinies, jā, un baudi dzīvi, jā. Un arī, teiksim, šie te guru parasti arī aicina meditēt, jā. Meditācija brīnišķīgs tāds līdzeklis, lai nomierinātu un saslēgtos, jā. Meditācija dod šo te brīnišķīgo sajūtu, miera sajūtu un tādu žū sajūtu, mieras baro sajūtu, jā. Bet tagad padomājiet, mēs šeit neatnācām žū šajā pasaulē, mēs atnācām piedzīvot dzīvi, jā. Mēs, protams, nevaram arī visu laiku šajā haustātē un drāmās un dzīvot, jā, ar ko mums jāsaskarās, jā. Mums arī vajag nomierināties, tāpēc ir nakts, mēs guļam, tāpēc ir meditācijas, mēs nomierināmies, jā. Bet balstīt, jā, visu tagad, kā lai pasaka to, Dieva pieredzi uz meditāciju, tā, nē, tā ir laba tehnika, lai nomierinātos, jā, lai varbūt sajustu to gaismu, bet ko līdz, kad tu sajūti gaismu, bet tu neesi izpratis savus ēnas mehānismu, sevi respektīvi. Mēs esam šeit, lai piedzīvotu, lai nāktu caur kļūdām saprastu un viltos un tā sāpīgā veidā un tā patiesība atklājās un sāk salt rokas. Jā, un vēl kaut ko es gribēju pateikt, bet es tagad neatceros, ko. Ja jūs gribat ieskatīties atklātāk, ko es pastāstu, ko es redzu, jā, es šobrīd... šobrīd tas ir kā pieejams, kā maksas pakalpojums, un kā video ieraksts, ko es pastāstu vairāk, kā es redzu, jā. Kā viss notiek, jā. Vasarā, protams, tas es runāju par Latviju, jā, bet tur ir ļoti dziļi paņemts, jā, un analizēts, un es redzu skaidri to lūzumu punktu, jā, kas dos, kā man rāda, tas ir satricinājums, pat varētu būt pasaules līmenī. Jā, tur ir momenti, kur vajadzētu zināt īstenībā, kā to iznest. Bet,
ne jau es tur viena mainīšu teikt likteni, jā, un es pietiekoši atklāt runāju, un tāpēc, jā, tāpēc tā, tie, kas tiešām grib, tie arī, tie var to paklausīties, bet šo es padalos ar visiem, un es saku, ka, jā, ka mēs dzīvojam lielās ilūzijās, un mēs nepazīstam sevi. Mēs nepazīstam savu tuvāko. Jā, un tas, ko es saku, ka atklāsies vēl vairāk un vairāk cilvēka daba. Cilvēka daba. Un cilvēku daba. Prāts. Mēs vispār esam kā Dievs dzīvnieki ķermenī, jā, kuram ir iedots intelekts, jā, kuru mēs izmantojam, atkarībā pēc apzinātības pakāpes, jā. Mēs varam brīnumainas lietas radīt, jā, un mēs varam brīnumaini parādīt arī nežēlastību, jā, un jā, tālāk. Labi, gan viss, jā, es teikšu tā, es jau esmu nosalusi, un padalījos, kas mani dzird, tas tad mani dzird. Visiem jauku dienu ar tām.